The Latvian language. Latviešu valoda. The Universal Declaration of Human Rights. Visi cilvēki piedzimst brīvi un vienlīdzīgi savā pašcieņā un tiesībās. Viņi ir apveltīti ar saprātu un sirdsapziņu, un viņiem jāizturas citam pret citu brālības garā. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Sveiki! Uz redzēšanos! Labrīt! Labdien! Labvakar! Jā! Nē! Lūdzu! Paldies! Liels paldies! Atvainojiet! Pa kreisi! Pa labi! Vocabulary. Sarkans, zaļš, dzeltens, oranžs, tumši zils, gaiši zils, brūns, lilā, balts, rozā, melns, pelēks, tālrunis, atslēgas, gulta, māja, vannas istaba, duša, kuri ceļa somas, pase, kredītkarte, ziepes, skuveklis, zobu pasta, zobu birstīte, ķemme, matu suka, dvielis, nazis, dakša, karote, šķīvis, irbuļi, panna, kola, tēja, ūdens, alus, vīns, piens, kafija, olas, grauzdēta maizīte, cukurs, sviests, siers, maize, rīsi, zivis, ķiploki, čipsi, pica, hamburgers, mango, banāni, āboli, bumbieri, zemenes, greipfrūts, citrons, apelsīns, avenes, vīnogas, plūmes, tomāti, kukurūza, burkāni, sīpols, gurķis, kartupeļi, sēnes, galva, vaigs, kakls, mati, auss, acs, deguns, mute, celis, elkonis, potīte, kāja, pēda, īkšķis, pirksts, plaukstas locītava, roka, plauksta. Sample text. Ko jūs gaidāt no nākotnes? Vai apstākļi pasaulē paliks nemainīgi, pasliktināsies, uzlabosies? Kas teikts Bībelē? Dievs noslaucīs visas asaras no viņu acīm, un nāves vairs nebūs, arī bēdu, vaimanu un sāpju vairs nebūs. Agrākais ir pagājis. Atklāsmes 21. nodaļa, 3. un 4. pants. Grieķu rakstu jaunās pasaules tulkojums. Ko tas var dot jums? Visiem būs darbs, kas sniedz gandarījumu. Neviens neslimos un necietīs. Cilvēkus gaida mūžīga, laimīga dzīve kopā ar ģimeni un draugiem. Vai var ticēt tam, kas teikts Bībelē? Jā, tam var ticēt. Lūk daži iemesli. Dievs spēja īstenot visu, ko ir solījis. Bībelē Dievs Jehova vienīgais ir saukts par visvareno, jo viņam ir neierobežots spēks un vara. Tāpēc viņš spēja piepildīt solījumu mainīt apstākļus pasaulē uz labo pusi. Kā teikts Bībelē, Dievam viss ir iespējams. Mateja 19. nodaļa, 26. pants. Dievs vēlas īstenot savus solījumus. Piemēram, Bībelē var lasīt,
ka Jehova ilgojas piecelt no nāves cilvēkus, kas ir miruši. Bībelē ir arī stāstīts, ka Dieva dēls Jēzus dziedināja slimos. Kāpēc viņš to darīja? Tāpēc, ka viņš to vēlējās. Gluži tāpat kā viņa tēvs, arī Jēzus gribēja palīdzēt tiem, kam tas bija vajadzīgs. Tāpēc mēs varam būt pārliecināti, ka gan Jehova, gan Jēzus vēlas, lai mums būtu laimīga nākotne. Pārdomām. Kā Dievs izmainīs apstākļus pasaulē uz labo pusi? Atbildi uz šo jautājumu Bībelē var lasīt Mateja 6. nodaļā 9. un 10. pantā un Daniela 2. nodaļā 44. pantā.